atrasta jauni pierādījumi, ka Hitlers inscenējis savu nāvi. Ja mēs saprotam šo te virsrakstu, ko tas nozīmē, ko tas mums pasaka? Kā jūs to iztulkotu? Ka Hitlers ir inscenējis. Jā, ka ir inscenējis savu nāvi. Kā jūs to nosakāt? Tāpēc, ka jauni un pierādījumi. Vēl kā pierādījumi. Jā, skaidrs. Tad šī vārdu izvēle. Tātad, ko nozīmē vārds pierādījums? Mēs varētu, nezinu, kaut vai nošķirt aizdomas un pierādījumu, vai ne? Ja tad ir radušās aizdomas, ka Hitlers inscenējis savu nāvi, ja, bet šeit tas formulējums tieši pierādījumu, un pierādījumam ir kaut kāda bagāža. Un tad šajā gadījumā, ja mēs izlasām rakstu, tad mēs konstatējam, ka tā ir... nepareizi izvēlēts vārds. Ja ne negodīgi, tad nepareizi. Tādā nozīmē, ka, kad mēs izlasām tekstu, mēs konstatējam, ka tur nav nekas par pierādījumu. Tur vienkārši atkal kārtējais pastāsts. Ja? Tad viens ir, ka cilvēki spēlēs ar šiem vārdiem, lai radītu nozīmi, kuras tur īsti nav.